Re, viss ēters ir te! Šodien Bērnu klīniskā universitātes slimnīca pieļāva izņēmumu un operācijas zālē ielaida filmēšanas grupu. Tur turpmāk būs jauna, pieejama jauna, Maldijā modernākā kardioķirurģijas hibrīda operācijas zāle. Kādas jaunas iespējas bērnu operēšanā tā pavēra, stāsta Dāvis Freidenfelds. Operēto bērniņu vecāku vidū ir Ināra. Viņas bērnam pirmā ķirurģiskā ieaugšanās bija dzīves 4. Dienā, tā gan nebija pēdējā. Pirmā bija aortas korktācija, otrā bija ar atvērto krūškurvi, starpsienu defektu korigēšana un trešā bija kardiostimulātora ielikšana arī ar atvērto krūškurvi. Viņas bērns tagad dzīvo pilnvērtīgu dzīvi, taču mamma atceras, ka tieši atvērta krūškurvi operācijas ir ļoti bīstamas un atlapšana no tām bija gara. Jaunā hibrīda operācijas zāle ķirurgam ļaus veikt mazāk invazīvas procedūras. Visas jaunās priekšrocības ķirurgi turpina apgūt, padomus sniedz un knifus rāda ārzemju kolēģi. Jaunajā hibrīda operācijas zālē varēs veikt vairāk nekā 30 dažādas sirdskaišu operācijas. Apmēram 100 bērniem ar iedzimtām sirdskaitēm ir nepieciešama ķirurģiska iejaukšanās operācija, un viņi no visas Latvijas nonāks šeit, šajā jaunajā operācijas zālē. Zālē apvienotas vairākas modernas tehnoloģijas, un tās visas ķirurgam ir rokas stiepiena attālumā. Pacients atrodas uz operāciju galda, bērnam ir nepieciešama arī anestēzija, anestēzijas mašīna. Tie ir medikamentu ievadīšanas sūkņi, kas tiek darbināti arī caur programmatūru, nevis, teiksim, manuāli. Datu attēlošanas sistēma ļauj ķirurgam pašam izcelt svarīgāko operācijas datos. Mēs varam konfigurēt dažādos veidos. Ja? Kā tas ir nepieciešams, ja? Attiecīgai situācijai. Un to visu arī var darīt ķirurgs no operācijas galda, vairs nav nepieciešams asistents. Ja? Nu, viens mums tādiem jokiem bija, kamēr mums bija asistents, mēs teicām, ka mums ir modernāka sistēma, ja mums ir balss vadība. Iekārta ļauj uzņemt arī trīsdimensionālus asinsvadu attēlus. Nekas tāds iepriekš nebija iespējams. Līdz šim mēs strādājām ar iekārtu, kas bija morāli vismaz 15 gada veca. Nu, tas jau salīdzinājums ar mobilo telefonu. Pamēģināt kaut ko izdarīt mūsdienās ar 15 gadus vecu mobilo telefonu modeli. Iepriekšējā sistēma pagaidām stāv slimnīcas gaitenī, bet tā netiek izmesta. Tā ir kāda priekšrocība. Šī ir sistēma, kas kalpoja iepriekš. Kā redzam, piemēram, šeit, tas pats, kas tur bija liels un iebūvēts sienā, te ir tāds ļoti, ļoti maziņš. Bet vienīgais plus, ko ārsts arī teica, ka šai sistēmai ir, ka šo var viegli pārvietot. Tātad nepieciešamības gadījumā šo var aizvest pie pacienta. Un tā arī būs nākotnes loma, ko spēlēs šī ierīce. Tā gan tiks izmantota arvien retāk. Ķirurgs stāsta, ka arvien grūtāk ir tai atrast rezerves daļas. Dāvids Freidenfelds, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.